Tieši šodien, tieši pulkstens 12. ir sāksies kampaņa par videi atbilstīgu dzīvesveidu, un šo kampaņu atklāja īpašs izglītojošs atklāšanas seminārs. Un studijā jau ir mūsu viesis, Latvijas vides izglītības fonda vadītājs Jānis Ulma. Labdien! Sveiki! Tātad par šo kampaņu, kas sāks šodien. Kāds ir tās mērķis? Kā tā notiks? Mērķis ir... Apvienojot Latvijas ekoskolas, kur jau ir mums 170 skolas Latvijā, ir iesaistījušās ekoskola programmā, parakt dziļāk un iedvesmot jauniešus un izmantot viņu potenciālu aizraut līdz vietējo sabiedrību, atbildīga zaļa un atbildīga dzīvesveida tādās praktiskās niansēs un tajā, lai izglītība nebūtu tikai process, ko mēs veicam klasēs, bet lai izglītība pārvērstos kādās rīcībās un mēs esam redzējuši jau iepriekš, ka to var vides aizsardzībā ļoti labi izdarīt un lai mēs ne tikai tajās tēmās, kur mēs esam pieraduši jau pievērst uzmanību dzīvesveidam, kā atkritumi varbūt un enerģija, bet visās tēmās, kas saistās ar vidi, sasaistīt šīs zināšanas ar darbību. Jā, kampaņa ir iecerēta kā tāds katalizators paradumu maiņai. Tās laikā, kā jau arī jūs pieminējāt, notiks uz sabiedrību visi vērsti dažādi pasākumi, bet paradumus mainīt laikam ir visgrūtāk. Jā, tas ir tas, ar ko mēs, es domāju, šajā gadsimtā cīnamies un cīnīsimies. Jā, bet, teiksim, ko šī kampaņa dos praktiskus padomus vai tikai, teiksim, tādu vēlmi mudinās, nu, kā ir klasiski pareizi būtu jārīkojas, vai arī tiks dot konkrētu padomu un kāds plašāks skaidrojošs tiks, materiāls? Noteikti tiks dot konkrētu padomu, tādēļ arī, zin, viņa ir veikta un tiks arī apvienota šīs rīcības, lai jaunieši var viens otram pastāstīt, lai jaunieši var... iziet šai vietējā sabiedrībā, lai viņiem ir zināšanas, kā to darīt. Un tādēļ arī dzen liels izglītības darbs tiks paveikts un darbs ar skolotājiem, lai šo izglītību panestu vienu solīt tālāk no izglītības caur grāmatām, no izglītības klasēs. Jā, kas ir tie iedvesmojošās rīcības piemēri, ar kuriem kampaņas laikā, nu, teiksim, Latvijas vidus izglītības fonds vērsīsies un kurus organizēs varbūt arī? Tur pašu rīcības piemēru noteikšanā liela loma ir pašiem jauniešiem un viņu sadarbībai ar ekspertiem. Mēs jau redzam, kā jauniešu un ekoskolas ir vietējās sabiedrībās pavirzījuši atkritumu tēmu iepriekšējos gados un piespieduši, ne, bet aizrāvuši un pavilkuši līdz šo radot nodrošinājumu šķirot, kas ārpus Rīgas un pat Rīgā ir reta, bet mēs ceram, ka viņi atradīs un, protams, mēs palīdzēsim, mums ir savas idejas visās tēmās, kas mums ekoskolās ir, lai viņi saredz praktiskās rīcības, teiksim, ūdens taupīšanā, lai viņi saredz praktiskās rīcības transporta jomā, lai viņi īsteno kaut kā pārvērš no šīm zināšanām par rīcībām, praktiskās lietas pārtikas jomā un tā tālāk. Jā, no ekoskolas tās ir īpaša varbūt vide, kur vairāk tiešām vērību pievērš, kā dzīvot atbilstīgi videi, kas mums saudzējoši videi. Bet bērni un jaunieši ir ļoti aktīvi un enerģiski, viņi redz nebūšanas, bet kaut kur viņas apstājas, kaut kas viņas nostapē, neļauj līdz galam izdarīt, vai pašvaldībā kādas ierēģiņa ausis nedzirdīgas, vai pilsētā kaut kur, teiksim, apstājas. Kur viņi var meklēt palīdzību, lai tās idejas tiktu īstenotas, ko viņi tur redz un piedāvā? Es domāju, ka tas jau arī mēs tikai augam, nu kā sabiedrība, ne tikai jauniešiem idejas apstājas, bet arī ja pieaugušie. Protams. Pie mums pašvaldībās redz kaut kādas nebūšanas, viņas bieži vien iesprūst un paliek tikai par pārmetumiem. Un šī aktīvā rīcība, aktīvās rīcības, teiksim, kā sasniegt pašvaldību, kā aktualizēt tēmu, arī tas pats, kā strādāt ar žurnālistiem, tā ir daļa no kampaņas apmācībām, kas turpināsies visu gadu. Jā, un tātad kampaņa ir iedalīta atsevišķos posmos vai kādi tie būs, teiksim, galvenie Nu, posmi? Tie spēka posmi, tie pamatposmi, protams, šodien mēs atklājam, un arī, dzen, mums tā atsaucība ir milzīga, ka nācās pat ierobežot telpu, pietiekamības, plašuma pietiekamības dēļ šo dalībnieku skaitu. Mums ir jau 100 skolas, kas aktīvi grib ņemt dalību. Un šis seminārs ir viens no tādiem punktiem. Pēc tam mēs aprīlī, maijā, jau vēl šī mācību gada garumā
mācību gadu laikā viesosimies visos reģionos ar dienas pasākumiem, kur būs reģiona skolas piesaistītas, kur pašām skolām būs iespēja radīt idejas, kur būs eksperti, kur būs iedvesmojušas aktivitātes. Vasarā, kā katru gadu, ekoskolas pulcējas kopā ekoskola vasaras fórumā, kur būs papildu apmācības un aktivitātes. Un es varētu saukt vēl pasākums, bet tas noslēgums, tas svarīgākais posms ir, ka šogad ekoskola globālās rīcības dienā, kas vieno visas, nu jau vairāk kā 50 tūkstoši ekoskolas uz pasaules, globālajā rīcības dienā Latvijas skolas tieši par šo aktīvo dzīvesveidu nedēļas garumā īstenos tādas tematiskas un fokusētas rīcības, lai tad šo savu gada darba rezultātu parādītu. Vai Latvijā diezgan aktīvi noris, teiksim, iesaistīšanās ekoskola kustībā daudz skolas sev piesaka? Nu, tā, nu, ne tikai kampaņu veidīgi, bet tā ikdienā. Nu, mēs nemēģinām to kampaņu mākslīgi uz reklāmas pamata audzēt, bet mums ir 170 skolas jau aktīvas, un Latvijas programmai ir ārkārtīgi patīkami tas, ka visas skolas, kas ir iesaistījušās, visas tiešām apzinās to atbildību un ir aktīvas, nevis iesaistās karogu vai nosaukumu dēļ. Jā, teiksim, šajā atklāšanas seminārā, kas šobrīd notiek, nu, zāli pārpildīta, vietu nav, tātad interese ir liela, bet globālās rīcības diena laikam mudinās arī uz konkrētu rīcību, vai ne? Jā. Bet būs kāds atskaits punkts, kad tiks izvērtēti šīs dienas īpašie, nu, teiksim, sasniegumi vai devumi sabiedrībai kopumā? Jā, protams, mēs arī zin šogad, mēs atskatāmies ekoskola programmai 10 gadi šogad paliek Latvijā. Un tādēļ mēs atskatāmies visu gada garumā arī zin uz to ietekmi un uz tām izmaiņām, ko programma ir nesusi. Un tādēļ arī dzen ar šo izvērtējumu mēs pastiprināt iekšēji strādājam, lai viņš pirmām kārtām, lai rīcības būtu praktiskas un nestu labumu, otrām kārtām, lai tas atbildīgais dzīvesveids, lai tā nebūtu viena rīcība, ko demonstrēt rīcības dienā mēdiem, bet lai viņa paliktu pēc tam skolas dzīvē un vietējās sabiedrības dzīvē. Kā es saprotu, tas lielākais trumps būs tas, ka jaunieši mums būs izglītot ar labām zināšanām šajā vidē un paraus līdz, ja tā var teikt, visu sabiedrību, vecāks, vecvecākus, visu savu apkaimi, kurā dzīvo. Tas reāli ir iespējams? Tas reāli ir iespējams, bet es to neuzskatītu par galveno trumpu, jo mēs domājam, ka ekoskola programmā tie jaunieši jau ir izglītoti. Un tas ir tieši tas trūkstošais, kas varbūt dažreiz pietrūkst un ko varbūt dažreiz nomāc reklāmas par kādu no vidas tēmām. Ir pārvērst šo izglītību un zināšanas rīcībā. Un nevienmēr tās skaļākā deklamētās rīcības, kā palīdzēt vide, ir tās, teiksim, ar lielāko nozīmi. Un mēs gribam paplašināt to rīcību klāstu, ko jau, kur jaunieši prot zināšanas pārvērst darbībā. Jā, un tas arī ir jānovēl, jo ieguvē bez šaubām būsim mēs visi. Ceru. Jā, paldies par sarunu, paldies par atnākšanu uz interviju.